laikam ārkārtīgi simpātiski šķiet režisora drosme runāt par savām lietām, savām sāpēm, savu cīņu, savām pārdomām, saviem secinājumiem par dzīvi. Un es uzdrošinos apgalvot, ka Regnārs to dara ļoti drosmīgi. Viņš dod kaut kādu uzdevumu, kas palīdz nospēlēt konkrētāk to, ko viņš vēlas, bet viņš nekancelē, manuprāt, aktieru piedāvājumu saknē un nebūr pilnīgi absolūti tikai vienīgi savu pasauli. Nu, viņam ir izrāde, katram aktierim ir loma, un viņam ir jāuztais izrāde, aktierim ir jāuztais loma, un tāpēc viņš akceptē arī to aktieru darbu, manuprāt. Man ļoti patīk strādāt ar Regnāru, tāpēc, ka kaut kā, es nezinu, man liekas, es esmu sapratis to viņa darba stilu laikam. Un, faktiski, tas ir tas, ka tam tēlam ir tā pasaule sabūvēta tā, ka tu zini, nu, ka tu rīkosies kā šis tēls tajā situācijā, neatkarīgi no tā, vai tu pateiksi pareizo tekstu vai nē. Dzīvot tā, kā tu dzīvo iekšēji, atļauties tā dzīvot arī ārēji. Tas liekas nekas īpašs, bet es domāju, ka ikdienā, sabiedrībā, cilvēkos, arī manī, tevi visdrīzāk mēs dzīvojam vairāk tā, kā to prasa ārpus. Jūs zināt, ka jūs smieklīgi izskatāties? Jā, zinu. Par to, kas notiek cilvēka galvā, ka viss ir galvā un nevienmēr patiesībā tas tā izskatās kā mūsu kaut kādās ilūzijās, domās, kurās mēs reizēm dzīvojam. Edgar, ļoti labi, bet nākamajā izrādē pamēģi visu divreiz ātrāk un enerģiskāk, saprot, enerģiskāk vajag! Par neizrunāšanos, par nerunāšanu, par neticēšanu un par nepārtraukto tukšumu, kurš iekšā ir cilvēkā. Un kaut kā tas tukšums ir jāizbāž. Un ja viņu var aizbāst, ja tā var teikt pareizi un nepareizi. Un tad šajā lūdziņā man liekas, ka ir tas nepareizais variants. Pasara zirnekļa tīkā, tāds ir mans laikā. Ne jau mūziklis vienmēr ir tas, kādu mēs to atpazīstam. Nu, nav jau īsti vērts dziedāt to pašu, ko kāds jau ir nodziedājis. Ir jau jādzied no sevis. Tas, ko tu vari iedot pats tai dziesmai, un man liekas, ka tas ir tas, ko mēs mēģinam izdarīt ar tām dziesmām. Bet, nu, protams, tā izrāde nav viens liels mūzikls, un tur nav, viņi vairāk ir dramatiskā izrāde. Es varētu teikt, viņi ir, nu, dramatiskā izrāde ar mūzikas, nezinu, ziediņiem. Par viņu skatījāt, par viņu galdā, par viņu galdīcā. Laizu un galdu! Edgar!
tad paņemam vēlreiz. Jā, tā. Jā, jā. Ir rekvizītori.